Re! Viss ēters ir te! Skolās visā Latvijā šodien bija plānots pirmo reizi izmēģināt centralizēto eksāmenu kārtot tiešsaistē. Šāds mēģinājums bija vajadzīgs, lai skolēni un skolas varētu sagatavoties pirmajiem digitālajiem eksāmeniem jau šā mācību gada beigās, rēķinoties, ka pakāpeniski no eksāmeniem papīra formātā atteiksimies. Kā noritēja šīs dienas angļu valodas izmēģinājuma eksāmens, skatieties Vitas Ānstratas reportāžā. Uz izmēģinājumu eksāmenu angļu valodā skolēni ieradušies ar datoriem un pagarinātājiem. Lai varētu pirmo reizi pamēģināt eksāmena uzdevumus izpildīt elektroniski tiešsaistē. Plānotais eksāmena sākuma laiks pulksten 2 pēcpusdienā. Šis eksāmens nav obligāts un dalība tajā ir brīvprātīga, lai skolēni varētu iepazīties ar eksāmena digitālo versiju, bet sistēmas izstrādātāji varētu pārliecināties, vai tā strādātu, ja šodien būtu, piemēram, īstais eksāmens. Ir ceturksnis pāri diviem, un kā mēs varam redzēt, šajā skolā no eksāmena vēl nekādas ziņas. Skolēns palaiž starpbrīdi un sola, ka pēc tās sistēmas strādāšot. Ja šodien būtu īstā eksāmena diena? Ja drīkst uz to atbildēt, nedod Dievs. Jo, ja šodien būtu īstā eksāmena diena, tad es domāju, tas būtu diezgan nejauki pret skolēniem sanācis. Tā būtu tāda īsta diskriminācijas pakāpe vai, teiksim, nervu kutinoša pasākums, kuram, diemžēl, nav nekāda rezultāta. Jaunais process joprojām tas pats. Taču neizdodas. Ministrija lūdz vēl 10 minūtes nogaidīt. Situācija ir nemainīga. Stabilitāte arī ir svarīga. Ierodas arī ministrijas atbildīgā amatpersona. Skolēni eksāmenu gaida aptuveni pusotru stundu. Šodien sistēmas atjaunošana nav izdevusies pagaidā. Tā kā varam doties mājās, bet var arī šīs darba lapas droši vien no darba vadītājiem paņemt un var arī mājās paskatīties vakarā vai var izpildīt. Paldies, jauniņš! Izslēdzam datoru, dodamies mājās! Godīgs, ka tu biju sagaidījis, jo ņemot vērā pēdējo gadu pieredzes ar olimpiādiem klātienē, bieži vien vienmēr bija kaut kāds problēmas. Es tomēr ceru, ka būs vēl pietiekami daudz šādu izmēģinājumu eksāmenu līdz momentam, kad beidzot viņiem viss sanāks. Un tāpēc nē, es neuztraucos. Jā, spildīs tās darba labs? Es nemaz nepaņēmu, bet es tāpatās gatavosies. Būtu bijis jaukāk, ja būtu izdevies, protams, uzzināt kāds tas kontroldarbs, kāds tas eksāmens būtu. Bet, nu, kā ir tā, ir cerams, ka kad būs tas eksāmens, tad arī būs salabots. Izglītības un zinātnes ministrijā stāsta, ka viņiem esot ziņas, ka atsevišķās skolās eksāmens noticis, taču skolu skaitu neprecizē. Problēma bijusi sistēmas izstrādātāju pusē. Mēs sazinājāmies arī ar sistēmas izstrādātājiem. Ir dažas tehniskas kļūdas bija pieļāvuši sistēmas kodā, kuras tad attiecīgi drīzumā tiks novērstas, un attiecīgo šo te izmēģinājumu eksāmenu skolēni varēs turpināt arī izpildīt mājās. Nākamais izmēģinājums paredzēts 1. Decembrī, kad tiešsaistē skolēni varēs kārtot eksāmenu latviešu valodā. Vita Onstrat, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.